Tato pes matrňa vyčne Marie Viteri, a tej cas valuec, un demesavie mace klim sacidams. Nemien un dzeri no tavisi, jo tas ir manu jaunās un mužīgās derības asiņa Viteris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grāku piedošanā. Dariet to manai piemiņai. Jesus.
sacījis saviem apustuliem un mācekļiem, es jums atstāju mieru, es jums dāvāju savu mieru. Raugies, lūdzam, nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību. Un stipri visā kristīgo saimē savu mieru un vienību. Mēs tevi lūdzam, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Svētīgi tie, kurus Dievs ir aicinājis pie sava galda.